Kādas tad ir manas 2024. gada februāra investīciju izvēles? Kā tu zini, es investēju krājplānos un pie saviem krājplāniem piesēžos vienreiz mēnesī. Skaties līdzi, kā es pieņemu lēmumus. Šis ir mans portfolio šobrīd, Trade Republic, brokeris, un es varu redzēt savu portfolio attīstību. Šīs dienas tendence, nedēļas griezumā, mēneša griezumā, 6 mēnešu griezumā. Tālāk nav jēgas skatīties, tāpēc, ka kapitāla koda portfolio šobrīd ir aktīvs tikai 4 mēnešus. Instrumenti, kuros es šobrīd investēju, ir Fuji All World fonds, kas attēlo 80% pasaules ekonomikas, fonds, kas attēlo attīstības valstis, emerging markets, realty income, kas nosedz nekustamā īpašuma īres tirgu, finansu instruments pie Bank of America, Evergy enerģija un Pan American Silver, sudrabs, zelts, derīgie izrakteņi. Kā tu redzi, fondi un nekustamais īpašums šobrīd darbojas ļoti labi. Arī Bank of America, Evergy un Pan America nokrities. Beidzot kaut kas arī nokrities, citādāk tas viss izskatītos mazliet nereāli. Ko es darīšu, lai izlīdzinātu šo situāciju? Es mazliet pielabošu savus krājplānus. Paskatāmies, kā šobrīd izskatās kopējā pozīcija. Tava portfolio vērtība ir pieaugusi pa 5,7% kopš tā palaišanas brīža, un šī brīža nerealizētā vērtība, mazliet arī realizētā, ir 23,27 eiro. Šeit ir redzams, kurš finansu instruments ir pārstāvēts proporcionāli manā portfolio. Un tagad es eju pie saviem krājplāniem, un es esmu pārbaudījusi pirms tam kursus un pieņēmusi lēmumus. Un proti, es šajā mēnesī reaģēšu uz tiem kursiem, kuri ir nokritušies, un es pielikšu klāt 2 krājplānus, lai manas dividendes pieaugtu katru mēnesi. Vispirms pieliksim klāt šos krājplānus, un proti realty income. Man proti ir jau 2 akcijas. Es tev sākumā parādīju, kā var nopirkt akcijas uzreiz, bet ka par to ir jāmaksā transakcijas maksas. Bet tagad es vēlos uzlikt arī mazu, bet krājplāniņu realty income. Tā kā es investēju tikai 100 eiro mēnesī, tad man mazliet šie mani instrumenti ir jāsadala, un es esmu izrēķinājusi konkrētu summu, kuru es varu atļauties likt realty income vienreiz mēnesī, mēneša sākumā, tas nozīmē ap 2. datumu, un es lieku 16 eiro. Turpināt, un šeit ir krājplāna apstiprinājums ar startu 2. februārī. Okay, your savings plan has been created. Mans krājplāns ir izveidots, un es par to nemaksāju neko. Un ar maziem līdzekļiem tas ir ļoti, ļoti svarīgi un izdevīgi, ka nav transakcijas maksa. Done. Nākamais, ko es izvēlēšos krājplānu jau, ir
Omega Healthcare Investors, kas darbojās veselības jomā. Arī pieejams krājplāns, Create, vienreiz mēnesī. Es izvēlos mēneša sākumā, un es arī izvēlos investēt nākamajā mēnesī 16 eiro. Plāns ir izveidots, un Create savings plāna nav. Jā, tagad es eju pie visiem krājplāniem, kas ir pie sadaļas orders, un tagad es pamainīšu šos krājplānus tā, lai mans ieguldījums ir 100 eiro mēnesī. Tā, šo es gribu izmainīt, lai nebūtu jāapstādina. Es vienkārši ielikšu šeit 1 eiro, jo kurš šobrīd ir augšā. Done. Emerging markets, jaunatīstības tirgi. Šoreiz arī, ja nebūtu jāapstādina, vienkārši ielikšu 1 eiro. Done. Evergy izmainīsim. Šeit es gribu ielikt lielāku summu, jo kurs ir nokrities uz leju. Proti, pēc noteiktas formulas es aprēķinu, cik lielu summu es lieku iekšā. Bank of America, kurs arī ir augšā, un es vienkārši ielikšu 1 eiro. Bank of American Silver nogāzās lejā. Es ielikšu mazliet lielāku summu. Un voilà, mans nākamais ieguldījums ir apdeitots, tas notiksies pēc nedēļas, un tad jau skatīsimies, kā man veicās ar manām izvēlēm. Kā tev veicās ar tavām izvēlēm? Un, protams, es novēlu, lai tavs portfolio vienmēr ir plusā.